Balāde par Staburagu. Staburaks ar Staburāci kādreiz bija vīrs un sieva, svētīti no pērkoņa tēva, dižā Latviju senču dieva. Dzīvoja tie daudzus mūžus, likteņu upes pašā krastā, dzīve nebija tiem grūša, tomēr gana neparasta. Dienās Staburadze šuva viegliem spožiem saules stariem tērpus, greznus žilbinošus visiem labiem senču gariem. Naktī savā kristāla pilī tik ar ūdburtuļa ziņu atkal dzidrus padarīja saduļķotos avotiņus. Staburaks no reita cēlies arī, jo it darbīgs bija, upē bīstamākās krāces plostiniekiem parādīja. Vakarā viņš ņēma kokli mēnesi staru stīgām, lai pār dzelmēm atskanētu melodijas debesšķīgas. Taču velns, kam vārdā Stučka, arī šajā zemē mita, viņam Staburaga dzīve šausmīgi uz nerviem krita. Betonu viņš upē stūma, likteņu upi aizdambēja, milzu Staburagu mirklī tā kā knisli nokrembēja. Vai nu Staburaks ir zudis, aizgājis uz mūžu bojā, un velns tik nosmej: mēs par to jums spūdzēs elektrību saražojām. Tad, kad Daugava nu rāma, neredz viļņu tuneli bangu, varat meklēt Staburagu, iemīstot ar akvalangu. Staburāci pēc šī fakta tagad darbojas Tbilisī. Cep tur vafeles un tortes, kuras gruzīni ēd visi. Abiem mūsu personāžiem tomēr satikties vēl gribas, vai pie lētas skalu uguns, vai pie dārgas elektrikas.